Re, viss ēters ir te! Un dažu mēnešu laikā ir risinājums jārod, lai slimnīcām būtu zināms, kā strādāt šogad kopumā. Ja Daugavpils reģionālajai slimnīcai finanšu risinājumu nebūs, tad rudenī tai draudot bankrots. Daugavpils reģionālā slimnīca ir lielākā visā Latgales reģionā. Ikdienu tā uzņem aptuveni 100 pacientu. Parāds aptuveni 1,5 miljonu eiro, veidojies ilgāku laiku. Inflācija, cenu kāpumu medicīniskajiem pakalpojumiem, zāles, algas. Tas, diemžēl, saka notikt pagājušajā gadā. Līdz šiem brīdiem pēdējo triju gadu laika mums bija izdevies stabilizēt mūsu, tā teiksim, stavokli un ikmēneša tereņus mēs bijam spējīgi nodrošināt ar tekošu naudas plūsmu un tereņu sekšanu. Taču ekonomiskā krīze ir padarījusi savu, slimnīcai trūks naudas. Beidzot atzīt, ka naudas nav. Vai naudas nepietiek, atzīt, ko mēs par to naudu varam atļauties, ko valsts var atļauties par to naudu. Trešais, diemžēl, pieaugs rindas uz planveidu pakalpojumiem, jo attiecīgi samazināsies kvotas. Un ceturtais, jā, būs jāiesaistās pacientiem attiecībā uz pakalpojumu apmaksu. Līdz 1. aprīlim ir jābūt gatavam rīcības plānam, kā turpmāk šī un arī citas slimnīcas strādās nākamos 9 mēnešus. Ja situācija neuzlabojas, Daugavpils reģionālā slimnīca rudenī varētu bankrotēt, atzīstās vadītājs. Mūsu slimnīcas gadījumā mēs kopā ar finansistiem jau bijām izrēkinājuši, ja situācija nemainīsies. Salīdzinājumā ar pagājušu gada otro pusgadu, tā teiksim, sasniegto, nu tad iespējams šī gada augusta septembrī mēs varētu bankrotēt. Informēta par situāciju Daugavpilī ir arī veselības ministre. Viņa gan arī norāda, ka talkā jānāk arī pašvaldībām, kuras ir slimnīcas kapitāla daļu turētājs. Protams, te ir jautājums, cik lielā mērā arī pašvaldības var un cik viņas iesaistās tieši energoresursu un tādu saimniecisko jautājumu risināšanā, jo skaidrs, ka pašvaldībai ir svarīgi, lai šī slimnīca tur būtu un lai viņa funkcionētu pilnā mērā. Līdz brīdim, kamēr tiek izstrādāts rīcības plāns, ir skaidri noteikts, ka neaizskarama paliek neatliekamā medicīniskā palīdzība – onkoloģija, bērnu ārstēšana. Tikmēr citi pakalpojumi varētu gulties uz pacientu pleciem, kas nozīmē, būs jāmaksā par savu ārstēšanu no sava maka. Sintija Lukjanska, Jevģēnijs Ratkovs, LRT Plus, sadarbībā ar Latvijas televīziju.